Tagad laiks sarunai. Šajā sezonā tiešām lieliski panākumi mums aiz muguras gan bobslejā, gan skeletonā. Mazā Latvija. Mēs varam palepoties. Mums studijā šorīt Olimpisko spēļu bronzas medaļnieks un Latvijas bobsleja federācijas viceprezidents Zins Ekmans. Labrīt! Ģenerālsekretārs tagad. Ģenerālsekretārs. Labrīt! Labrīt, labrīt. Nu, katrā federācijā ir tāda varbūt tēlaina grāmata, kurā pāršķirtās vēstures lapas puses parasti. Nu, man liekas, ka bobslejā pēdējā laikā tā grāmata nav nekur dziļi ielikta. Viņa visu laiku stāv uz galda un visu laiku tik šķirtās lapaspuses. Nu, tie putekļi notraukti, vai ne? Tikai tie rekordi krīt un vēstures lapaspuses tik šķirās. Jā, ziniet, mēs tiešām reāli gribējām uzrakstīt grāmatu šosezonu, jau ātrāk viņu pabeigt, bet nu, labi, vien, ka tā iznāca, ka maz aizķeršanās mums jau tagad tā grāmatā vesela nodaļa ir par šo sezonu. Cik biezi tā grāmata? Nu, cik vajadzēs, cik būs. Jābūt jau diezgan biezē laikam. Skaidrs. Tā eiforija ir jau beigusies, tā panākuma eiforija. Nu, esat beidzot tā ievilkuši alpu un sapratuši, ko esat izdarījuši šajā sezonā. Tas eiforijas brīdis jau parasti ir diezgan īss. Tā viena, divas dienas, un tur jau sākās nākošais etaps, nākošās sacensības. Nu, tagad ir kā sezona beigusies. Jā, tagad ir sezona beigusies. Jā, bet, nu, jāsaka jau domāt par nākošu sezonu. Nevis jāsāk domāt, bet to mēs arī visu laiku darām. Arī par nākošām olimpiskām spēlēm. Tas visu laiku ir aktuāli un priekšplānā. Mēs daudz runājam par panākumiem, mēs daudz runājam par medaļām, bet ir jau tā otra pusīte. Vai esat padomājuši, kāpēc tā sezona bija tik veiksmīga? Vai nav gadījumā tā, ka vai visi konkurenti taisa tādu klusumu pirms vētras, varbūt šo sezonu izmanto eksperimentiem un neko negrib? Varbūt dažām valstīm tur stumē bija arī pagājuši malā, ja, kā Amerikai, Kanādai, ja, bet, teiksim, taisam otrādi Vācijas komanda pēc fiasko Soči olimpiskajās spēlēs, nu, bija ķērusies klāt pamatīgi. Ja. Kā teica, Sands bija saticis leģendāro Langi, ja, un tas bija viņam informēts, ka katra Vācijas starpsezonas Vācijas bobsleja skeletona apuldes sākās ar vārdiem. Latvieši dara ātrāk. Ja, nu, ir patīkami arī to dzirdēt. Ne, vācieši bija ļoti, ļoti gatavojušies šo sezonu. Mēs redzam, viņam kāds 8 ekipāšas spēcīgas. Ja, ņem jebkuru un viņi spēja viņu izvirzīt uz augstām vietām. Nu, bet, nu, tomēr ir savi objektīvi priekšnoteikumi. Viņam ir vairāk strasas. Nu, liela mašinērija, ja mēs teicu Langanam, mēs tā kā bitītis, mēs mums bišķi padzelsim, bet nu, šogad iznāca mazliet tā padzelt, ja tādā kopējā vērtējumā skeletons bobslejas, mēs laikam Vācijā esam apsteiguši. Ne, bet viņiem tur apakšā taču ir, kā patīk tas salīdzinājums BMW Mercedes pret Zaporožicu, vai tas Zaporožicu tagad jau pakāpies nu, bišķi augstāk? Tā gluži jau nevar teikt, ka Zaporožicu. Ne, mēs domājam arī par to, es neatļaušos tagad izteikt tālāk mūsu plāns. Mums ir stipri jādomā, nu, kā redzam, ka tas līdamība nav tā pati ideālākā. Ja? Kas mums palīdzēja šogad pavirzīties solis priekš? Godīgi sakot, es arī nebija gaidījis, ka tik labi rezultāti. Nu, Oskars Melbārds nu, tiešām atvērās uz braukšanu. Uz braukšanu stabilitāti. Ja pagājušajā varēja viena braucienu nobraukt otru ar kļūdām, tad tagad jau gandrīz abas braucienas viņš spēja veikt bez kļūdām. Un tas ir tas galvenais faktors. Nu, protams, tā mūsu starta lieta, ja, ka mēs startā vienmēr esam spēcīgi. Ja. Tas arī mūsu izvirzi priekšplānā. Mm-hmm. Jā, mēs paskatīsimies vienu fotogrāfiju no Sočiem. Sezonu pirms Sočiem arī Oskars vēl tur piedzīvoja kritienu un bija tā, ka viņš intervijā teica, ka man jau varbūt gribējās visu mest pie malas to bobsleju, bet pasteicis labi, ka varbūt kāds pierunāja, varbūt pats saprata, ko viņš vēlas. Un es gribēju to fotogrāfiju parādīt, jo tur Zins Ekmans Sočos, Soči trasē runājās ar Oskaru un tieši par šo es gribēju pajautāt, kā Oskars ir mainījies un vai katrs nākamais padoms viņam jau varbūt ir mazsvarīgāks, jo viņš ar vienu pieredzējušāks. Protams, viņš ir pieredzējušāks un viņš pats arī pārcārīts attīstās, bet nu, tāpatās viņš klaus treneru padomus un visu analizē. Bet tas ir labi, ka viņš pats spēja analizēt. Jā, un tiešām viņš varās vaļā kā pilots. Viņš būs vēl labāks. Viņš būs vēl labāks. Mēs salīdzinām no bobslejas un skeletons pasaules čempionātā Vinterbergā. Abiem diviem līderiem bija viens starta ieskrējiens, kas nu, lika līdzutējiem aizturēt elpu. Tas bija Dukuram, ka viņam izskrēja no gropas. Un Melbārim atkal tur vairāk laikam bija pārcentība. Tāda, nu, jā, nu, mums ir jāiet. Puiši saprata, ka lai vinētu, tad ir mazliet jāiegūst startā. Tomēr handikaps, jā. Puiši gāja uz zeltu.
simtpunkti. Ja, un darīju visu. Nu, man pašam bija sajūta, nu, kad iesit bortā, es zinu, ko tas nozīmē. Ja, es domāju, nu, cauri. Nu, tad tā bronzas medaļa arī bija kā maza uzvara tomēr. Jo Oskars spēja savākties. Ja, kaut gan viņš pats uzreiz teica, ka viņš nekā neatcerās. Bet es uzmanīgi vēro, ka viņš braut. Un viņš Viss izdarīja labi, jā. Pats es bijis Bobā un zinu, ko tas nozīmē, vai ne? Jā, nu, tad, ja ir tāda kļūda, tad momentāli jāmāk. Tagad es no šajien sāku jaunu dzīvi, tā es vismaz sen sev teicu, jā. Un Oskars ar to lielai līdzi galā, bet es gribētu pieminēt visu ekipāžu. Jā. Tad, protams, mēs visu ekipāžu, izceļam vienu. Mēs izceļam Melbāžas četrinieks, bet tā ir komanda, Daumans Drēškens, kuram noteikti var dzelsvīra titulu piešķirt, tāpēc, kad viņš piedalījies katru sezdienas veidnieks sacensībās, gan divnieki, gan četrinieki. Ja vācieši tur rotē, cits komandas rotē šos sportis. Jā. Tas Jānis Streng un Ārus Vilkas lieliski miedarbība, sadarbība, tā komanda, viņi faktiski Melbāts jau veica uzvaras ar divām bobslēja kamanām. Iekāp nākošās un akal uzvar. Ja? Tad tā ir komanda primāri. Ja? Visa kopā. Tās baterijas vēl ir? Džekiem. Es domāju, ka ir. Labi, mēs vēl par pasaules čempionātu Vinterbergā. Stevens Holcombs, amerikāņu labākais pilots, viņš bija ielicis fotogrāfiju vēl pirms čempionāta par to, ka mēs visi sportisti vērojam, kā vācieši vienīgie trenējas, mēs nedrīkstam trenēties. Cik daudz izjūtā tādas varbūt netīrās spēlītes, ko izmantoja vācieši kā savu laukuma priekšrocības izmantoja? Kā lai saka, neviens viņus nenoķēra. Viņš redzēja, bet no aizdomas bija un diezgan pamatotas, analītisks. Jā. Es biju godīgi sakot pēc pirmās četrinieku dienas priecīgs, ka neviens vācis neaizskrēja kaut kur tālu, jā, kā tas bija divniekā. Un, ka mēs redzējām arī, kad bija divnieku apbalvošanas tā ceremonija, jā, kad Fridriks mazliet jutās tā vainīgs un mierināja Oskaru. Ja? Pārāk labi gāja. Pārāk, jā, bet nu, ko es varu teikt? Bet esam redzējuši arī Vācijas treneri, ka parasti rāda pēc tam, ka vācieši nostartē, nu viņš tur ārdās. Nu, nenormāli, lēkā tā, kā viņš pats būtu bijis Bobā. Oskars vienmēr tāds, nu, pilnīgi bez emocijām. Kas tu tur? Tāda latviešu tā piesardzība? Tas jau ir kurš cilvēks ir būvēts. Es visvairāk to iekšā, varbūt viņam emocijas ir nemazākas. Viņš varbūt to visu iekšā izdzīvo. Es jums teikšu tā, ka tas pirmais ir pēc tāda panākuma vai kāpēc varbūt arī tur cilvēkam paliek Mikls acis, tu redzi visu to ceļu, kā tu esi gājis uz to, jā, un cik tas ir grūts ceļš. Jā. Tev parādās, jā, ka saka, kad ir klīniskā nāve, tad tu redzi visu ceļu. Jā. Šeit, ka mums ir kāds panākums, tad tu redzi visu to grūtību, jā, visu tās pakaļ. Visu to milzīgo darbu, visu to, ko tu esi ģimene neesi redzējis, tu esi prom no mājām, tev smagi un grūti jāstrādā, jā, un tad tas braukšanas prieks, mums ir šausmīgi īsts, tas sevi ir kaifs braukt ar Bobu, ja tas braukšanas prieks, diemžēl, salīdzinoši ar to visu sagatavošanas darbu, tas ir īsts. Nākotne, šobrīd jau strādājat pie nākotnes vai tomēr vēl atpūšamies sestdien noslēguma pasākums, izbaudam svētkus? Mēs strādājam, puišiem ir pelnīt atpūtu kādu brīdi, bet nu, profesionāls nevar atļauties tur ilgāk pa pāris dienām vaļāties pa gultē, profesionālam kaut kas jādara. Bet federācija sūtīs kaut kur atpūsties uz ārzemēm? Vai viņi paši nopelnījuši jackpot? Ir šogad jackpots? Federācija pietiekoši viņus iztrēna kādas 10 mēnešus gadā, lai šoreiz paši. Ir lietas arī, kas mums ir jāatstrādā, teiksim, publicitātes jomā, tur ir pienākuma saistības ar sponsoriem, tāpat tās ir. Visi grib satikties, jā, teikt kādas vārdas, jā, labas. Mm. 2018. Gads arī vairs nav tālu, īsmā laiks ļoti ātri skrien. Protams, ka nav. Vai federācija ir jau kaut kādi paņēmieni, kā varētu sadraudzēties tiem korejiešiem? Ar korejiešiem? Nē, nu, es runāju korejiešu treneris teica. Es nu, to droši varu apsolīt, ka tur būs godīgi sacīkstē. Nu, tā vismaz viņš man teica. Mēs viņu startējām kopā Sarajevas olimpiskās spēlēs, un godīgi sakot, korejiešiem ir arī tā spēcīgi attīstās. Nu, kad tas treneris pazīst drēbi, tas Lloyds. Bet, ja pazīst arī Zinti, tad varētu kaut kādas priekšrocības būt? Tur nav nekādas, nē. Protams. Tur ir stingri reglamentēs. Krievi ielaida
koriešus pirms spēlēm trasē, un tagad viņi droši vien ielaidīs krievus. Tas ir vienīgais. Ja? Un, bet tā ir mājas, teiksim, saimnieka priekšrocība, ja, olimpisko spēļu saimnieka, un tā ir varbūt viņam tā balva par tām lielām investīcijām, tur trasi jābūvē un tā tālāk, ja. Vēl pāris dieniņas un sestdienas svētkas Iguldā noslēguma pasākums, ko Zins Ekmans, nu tur būs daudz un dažādu sacensību, ne tikai redzēsim labus sportistus pašus līdz tai arī varēs piedalīties, ko jūs visvarāk gaidāt. Jā, nu, sestdien visi aicināti uz Iguldu. Nu, mums ir jāizved ziemas olimpiskās spēles, jo mums 8. Bija pasaules čempionāts, kad notiek šīs spēles, ja. Un labi, mēs tur četras ekipāžas būs tikai, jā, bet divi braucieni, tie būs arī saistoši, jo mēs redzējām, kad arī Uģis Žaļiems un Oskars Ķībēns divniekos spēja sastādīt konkurenci lielajiem Oskaram, tā kā viņi savā starpā pakārtos rēķins, jā, bet kas vēl tur būs? Vēl tur būs tāda pirmo reizi tāda Vučko sacensība, kur piedalīsies mums saimnes frakcijas tur. Nacionālā apvienība, saskaņa, ja, teiksim, zemnieku savienība. Latvijas televīzijas komanda atpiedlīgs. Ministrs no zemnieku savienības Vējons. Viņi tur lokus brauks. Mēs kā federācija sacentīsimies Arčars Binders, ja, un Vučko. Un tad būs, es ieteiktu pievērst uzmanību, tāda sporta veidiem, ja, kas saistībā ar Siguldas trasi, ko mēs varam nosaukt par tautas sporta veidu. Ja, tā ir lāpstas šļūkšana. Jā, nu šovēl, es neteikšu angliski vārdā, vienkārši lāpstas šļūkšana. Lūk, kas ir. Ja, nu, pat cik mūsu sporta veids, mēs nekad nebūsim masveidīgi ja, bobslējā. Ja. Arī skeli, viss tās lietas ir ļoti, ļoti ekskluzīvas, diezgan ekskluzīvas. Bet, lūk, kur ir? Man prieks par viņiem, ka viņi ir no pašas apakšas izveidojuši tādu sacensību un aizraujuši sacensību, ka viņiem tur vajadzēja jau pāris gadu apakaļ uztaisīt pat reglamentu. Ja? Tad jau zinām kārtību, tehniskos sacensību noteikumus, ja, un viņiem iet uz urā, un tur viņiem būs tas fināls labs šrūcējiem. Un tad, protams, vēl būs iespēja pauzēs ar sportistiem, mūsu sportisti Melbārdus un četrinieties autogrāfi un tā tālāk varēs paēst. Bērniem būs ko darīt. Bērns mēs kā tradicionāli novizināsim pa startē. Es tā kā mēs visu, ko mēs esam redzējuši televizorā, tagad mēs varēsim iesēsties vai Vučko vai Lāpstā un nobraukt to trasu un sajusties kā Jā, un apskatīties ir arī klipu internetā, kas ir par šīm sacensībām, un tad jūs tuvāk varēsiet saprast.